Daugavpils pašvaldība turpina sakārtot rotaļu un sporta laukumus dažādos pilsētas mikrorajonos. Šobrīd aktīvi darbi norit jaunajā Forštatē, Jaunbūvē, Ķīmiku mikrorajonā un Grižos. Jaunajā Forštatē piekrastes ielas pagalmā tiek veidots plašs daudzfunkcionāls bērnu laukums, ko šī mikrorajona iedzīvotāji jau sen gaidīja. Tas tiks aprīkots ar dažādiem rotaļu elementiem. Mēs tagad atrodamies jaunajā Forštatē, kur piekrastes ielas pagalmos tiek būvēts jauns bērnu multifunkcionāls sporta laukums. Un arī šogad mēs plānojam pabeigt darbu uz Tukuma iela 24 Jaunbūvas mikrorajonā, kur kā agrāk bija hokeja karba. Tai skaitā nesen deputāti pieņēma lēmumu iedalīt papildus finansējumu Zariņska skvera pārbūvei, Ķīmiku ciematā un plānos, ka pārsvarā visi darbi tiks pabeigti, bet tie darbi, kurus tehnoloģiski nav iespējams izpildīt, tiks pabeigti jau nākamgad. Tuvākajās dienās jāsākas darbiem arī Zariņska skverā, kam nākotnē jākļūst par Ķīmiku mikrorajonu rotu. Veco konstrukciju demontāža jau ir noslēgusies. Tagad jāveic geodēziskie mērījumi un jāsāk vecā asfalta noņemšanas darbi. Krīžu mikrorajonā drīz jāsākas darbam pie jauna minifutbola laukuma izveides, kur jau sen lūdza vietējie iedzīvotāji. Tas tiks ierīkots pašreizējā basketbola laukuma vietā, kas nav pieprasīts bērnu un jauniešu vidū. Līgums darbu veikšanai jau ir noslēgts. Kadreiz mēs solījām Krīžu iedzīvotājiem, ka basketbola laukuma vietā aprīkosim minifutbola laukumu un tuvākajā laikā izpildītāji piegādās to minifutbola laukumu, un tad bērni varēs pilnveidot savas iemaņas futbolam un varēs izmantot un spēlēt ar saviem draugiem futbolu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.